Vai šobrīd iezīmētajam trīs partiju kodolam, jaunajai vienotībai ZZS un progresīvajiem nākamajā valdībā varētu pievienoties vēl kāds politiskais spēks? Latvijas televīzijas aptaujāto politikas ekspertu domas dalās. Toties visi ir vienisprātis, nākamais premjers visticamāk būs no jaunās vienotības. Bet kurš konkrēti? Pēc neoficiālas informācijas pašā partijā izšķiršanās varētu būt starp partijas priekšsēdētāju Arvilu Ašerādenu un valdes locekli Eviku Siliņu. Un, kā norāda aptaujātie eksperti, ļoti iespējams, kurš tad uzņemsies šo atbildību, vēl nav zināms arī apvienības iekšienē. Man šķiet, ka Krišāns Kariņš ir izvēlējies labu brīdi, kad atkāpties no amata. Viņš atrodas popularitātes, nu neteikšu, ka virsotnē, bet tuvu tai savu vēlētāju vidū, bet vienlaikus ir arī acīm redzami, ka ir sākusies lejupslīde. Un šādos apstākļos politiķiem labāk ir demisionēt brīdī, kad viņš vēl ir populārs. Man patiešām ir žēl, ka Latvijas sabiedrība ir pazaudējusi 2,5 mēnešus un veltījusi šos 2,5 mēnešus, lai izglītotu Kariņu kungu un jauno vienotību par dažām abecas patiesībām politikā. Es domāju, ka arī vienotība saprot, ka vislabāk jau būtu nevis trīs partiju, ka vislabāk tomēr būtu nevis trīs, bet četru partiju koalīcija, un var būt, ka šī te personālī nomaiņa varētu būt kā veids, kā tuvināt apvienoto sarakstu arī valdībai un ļaut viņiem teikt, ka labi, šādā situācijā viņi ir gatavi pievienoties un veidot četru partiju valdību. Protams, tas bija negaidīti šodien, jo šķita piekdien vēl Kariņu kungs teica, ka viņš demisionēs. Mēs esam redzējuši, ka viņš bieži vien maina savus viedokļus un visnotaļ dramatiski. Kā tas, piemēram, ir gadījies arī tagad, kad viņš vēl piekdienas stāstīja, ka viņš noteikti nemetīs klinti krūmos, bet šodien pusdienu laikā klinti aizlidoja krūmos ar plašu vēzienu. Es tur redzu trīs kandidātus, kas, manuprāt, gribētu būt premjerministri. Viens ir Arvids Ašerādens, šobrīd ir finanšu ministrs. Evika Siliņa, kas ir labklājības ministre, un arī Anda Čakša, izglītības un zinātnes ministre. No šiem trim kandidātiem man šķiet, ka vislabākās izredzes ir Ašerādenam vai Siliņai.